Izstāde Latviešu strēlnieku bataljoniem 100 Nacionālajā vēstures muzejā ļauj ieskatīties spilgtākajos fotogrāfu fiksētajos Latviešu strēlnieku kauju un ikdienas mirkļos. Ar šo aicinājumu stāties Latviešu strēlnieku bataljonos, tas lika Latviešu nācija atkal apzināties tās politiskās prasības, un varbūt tos mērķus un nākotni, kas stāv priekšā. Un neskatoties uz to, varbūt, ka 17. Gadā bija daudz šaubu jautājumu, kuram politiskajam virzienam pieslieties pēc visām šīm te varmaiņām Krievijā. Tik un tā šī politiskā apziņa bija pacēlusies jaunā, varbūt vēl nebijušā līmenī, kas tikai 20. Gadsimtā raksturoja tās Latviešu nācijas iespējas tapt par valsti. Latviešu strēlnieku disciplinētība, organizētība un atbildība, ar kādu strēlnieki izpildīja pavēles, kā arī augstais izglītotības līmenis pēc vēsturnieka Toma Ķikuta domām, ir tie priekšnosacījumi, kas latviešu strēlnieku kaujas spējas padarījušas leģendāras. Es domāju, ka strēlnieki bija tā pirmā ļoti nozīmīgā varonības šķautne. Faktiski jau Pirmā pasaules kara laikā, jo jāsaprot ir tas, ka faktiski Latviešu nācijas veidošanās laikā tieši šī te varonīgās pagātnes trūkums bija viens liels šķērslis vai tāds pat mazliet pašapziņas trūkuma, tā kā nepilnības izjūtas aspekts, ka mums nebija šīs varonīgās pagātnes. Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā izstāde Latviešu strēlnieku bataljoniem 100 apskatāma līdz 25. Oktobrim. Andris Gross, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.